Sveicināti Delfi TV un RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums Spried ar Delfi un studijas mēs Alīna Lastovska. Deputāti ir atbalstījuši vairākus priekšlikumus alkohola patēriņa mazināšanai. To varēs iegādāties no 20 gadu vecuma, ierobežos tirgošanas laiku un arī papildinās mārķējumu ar informāciju par uzturvērtībām. Taču priekšā vēl balsojums Saeimā un arī izskatīšana trešajā lasījumā. Par to, kādas vēl ir diskusijas un domstarpības, mēs arī runāsim šajā raidījumā. Un pie mums studijā ir sociālo un darba lietu komisijas vadītājs Andris Bērziņš no Zaļo un Zemnieku savienības un arī Latvijas alkohola nozares asociācijas ilgspildu direktors Dāvis Vītols. Sveicināti! Sveicināti! Un atgādināšu skatītājiem par iespēju iesaistīties mūsu diskusijā ar saviem jautājumiem slido.com, slīpsvītra ierobežojumi vai arī izmantojot kvadrātu kodu, ko redzat ekrānā. Un sāksim ar to, ir dzirdēt daudz viedokļu, cik šīs likums ir virzījies uz priekšu smagnē vai ne tik ļoti smagnē. Nu tad, kad būs diskusijām gals un kad būs gala lēmums, Bērziņa kungs? Jā, nu viņš ir gājis smagnē. Viņš ir gājis ļoti smagnē. Sākotnē man arī bija tas priekšstats, kad mēs viņu varēsim daudz ātrāk izskatīt, bet, nu, acīmredzot, šeit sadarbojas divas puses. Kopā šeit ir industrijas daļa, kas ierobežošā notiek, un medicīnas puse, kur saka, cik tas ir slikti, un tad vajadzēja kaut kādīgi visos jautājumus sabalansēt kopā. Bet, ja mēs tā skatāmies kopumā, nu, trīs mēneši, mums ir pašlaik ceturtais mēnesis, mēs esam nonākuši pie otrā lasījuma. Otrais lasījums notiks, mēs plānojam nākamajā nedēļā. Šodien mēs pieņēmām vēl dažas korekcijas juridiskās, un lasījums otrais lasījums būs nākamajā nedēļā. Tad būs divas nedēļas, kur varēs iesniegt savus priešlikumus, un mēs mēģināsim arī, nu, kaut kur mēnešu laikā maksimālais, teiksim, pieņemt, izskatīt vismaz trešajā lasījumā. Vai viņš būs pieņemts tādā vai savādā, tas būs jau plenārs. Mēs noteikti redzēsim, bet tā priekšlikuma izskatīšana otrajam lasījumam virzījās diezgan ilgi. Trešajā lasījumā tad plānojat īsāk to laiku? Nu, pat procedūra jau nosaka, ka trešais lasījums parasti netiek likt iekšā ļoti smagi un radikāli. Konceptuāli par to Saeima daudz kritizēta, gadās visādi deputātiem. Es domāju, ka tagad arī tieši tā gadīties var gadīties. Tā. Bet tas ir tikai tāds mans priekšstats, es tā klausos, ko tur var vēl kaut kādīgs ielikt iekšā lietas. Bet, nu, principā tā juridiski bija pieņemts, viņš nekur nav fiksēts, bet var jau trešajās salikt iekšā ļoti smagas, kas radikāli maina tos iepriekšējos pieņemtos. Es ļoti ceru, ka tā tas nebūs, kad mēs nonāksim mēs esam nonākuši jau pie zināma kompromisa, mēs ilgi esam diskutējuši. Nu, no vienas puses kompromiss būtu visus tādus, kādus viņus pieņemt, tā būtu vienas puses priekšlikums, un otras puses priekšlikums būtu nepieņemt nevienu no tā, kas tur bija uzrakstīts. Tāds. Mēģināsiet uz trešo lasījumu pārliecināt deputātus, ka, nu, atceļam visus tos ierobežojumus, ko esam noteikuši, un pamēģinām tomēr, nu, maigāk virzīties uz priekšu ar ierobežojumiem? Es domāju, ka sākumā jāskatās, kā Saeima nobalsos otrajā lasījumā, un pēc tā jau arī jāizdara tālāk ir secinājumi arī mums, kā mēs no nozares puses skatāmies, kas mūsuprāt ir visabsurdākais, visneiedzīgākais, un tas, kas varbūt būtu visvairāk jāmaina. Un attiecīgi tur, kur varbūt tiešām tas kompromiss ir vairāk vai mazāk adekvāts, tur varbūt arī mēs neko nerosināsim. Bet pagaidām no tiem ierobežojumiem, kas ir uzskaitīti vairāki, ko es minēju ievadā, un ko mēs redzam tie redzamākie, nu, gan marķējums, gan vecumus, gan arī laika, tirgošanas laika ierobežojumi, nejēdzīgi priekšlikumi vai jēdzīgi? Es varbūt sākušu ar tos, kurus mēs pat konceptuāli atbalstam, tad tas ir marķējumu. Mēs komisijā, protams, teicām, ka mēs neatbalstam, bet, nu, ja mēs tā skatāmies globāli, mēs tiešām arī nozara, mēs virzamies uz to un kopumā. Arī mūsu lielākais ražotājs liek jau šobrīd uz vairākām etiķetēm šīs te kalorijas un arī šo te QR kodā liek šīs te sastāvdaļas un uzturvērtību.
Arī mēs kā asociācija, arī mūsu Eiropas asociācija, mēs esam parakstījuši ar Eiropas komisiju šo memorandu 2019. Gadā, ja nemaldos, par to, ka mēs virzamies šajā te virzienā. Taču tas nav tik neiedzīgi tālāk. Mēs, nu, tas būtu dīvaini teikt, ka neiedzīgi, jo mēs jau viņus sliekam vairums produktiem virsū. Un tirgošanas laika ierobežojumi laikam ir tie, kas... Jā, te mēs uzskatām, tas būtu viss neiedzīgākais, jo tiksim, tā mūsu pētījumi pierāda to, ka ne tikai mūsu pētījumi, bet arī Latvijas vēsturiskie ierobežojumi pierāda to, ka laika ierobežojums mūsuprāt, un ne tikai mūsuprāt, bet arī šo pētījumu dēļ ir neefektīvs. Atskatoties kaut vai uz to pašu 2001. Gada nakti tirdzniecību, atskatoties kaut vai uz Covid laika pieredzi, atskatoties kaut vai uz mūsu pētījumiem, ko mēs, mūsu jautājumiem, ko mēs uzdevām iedzīvotājiem, kur pēc būtības 60% Latvijas iedzīvotāji mājās jau ir alkoholisko dzērienu krājumi. Un mums liekas, ka ja šīs te laika lokas tik samazinās, tad visticamāk šie te krājumi palielināsies mājās, kas var, diemžēl, arī novest pie pretējā. Pie pretējā efekta, par šo mēs daudz diskutējam, jo mēs atsaucamies gan uz Lietuvas pieredzi, gan, es saprotu, komisijā bija arī citas valstis, kas tik pieminētas. Nu, jūs varētu oponēt Vītola kungam. Nē, nu, redziet, aizliegt. Ja mēs šeit diskutētu par to, ka tiek aizliegts no rīta pārdot pienu un vakarā ierobežot laiku pienu pārdošanā, tad es domāju, ka tur nekādas pretenzijas nevarētu būt. Ja mēs runājam par alkoholiskiem dzērieniem, nu, viņš nav nekāds veselības dzēriens ir, un ar alkoholiskiem dzērieniem mums ir saistīts ir ļoti lielas problēmas, un jo vēlāk cilvēks sāks viņu lietot lielās debās, jo mazāk mums būs problēma šeit. Es tikai kā piemēru varu minēt to, ka man tas gods ilgs gads nodarboties Latvijas bērnu fondā, un mums iet cauri 2000 bērni, kas ir cietuši no vardarbības. Tikai vienu no šiem problēmām mēs skatāmies, kur 80% šie bērni cieš no vardarbības tieši pašā ģimenē, vai arī tuvākajiem, un šie nu, pāri nodarījumi tiek izdarīt nu, ne jau skaidrā prātā un tā tālāk. Tāpēc arī tas ir tikai viens no aspektiem. Ja mēs runājam par laikiem, tad mēs esam gājuši uz lieliem kompromisiem un skatoties, tomēr tur bija vairāk ierobežojumi laikos. Mēs palikām pie šī līdz 8 vakarā un no 10 no rīta. Tur bija svētku dienas ieliktas iekšā. Ko nevarēs salikt kopā un ko nu, piekrita arī komisijā, ka tiek izņemts ārā. Tur bija sestdiena arī ietvert tiešā, kad sestdienās tiek pārdots līdz 3, tagad viņa ir ietverta. Bija ietvert sākotnējā, teiksim, variantā, ka sestdiena arī tiek skaitā. Bērzniekungs, tas, ko jūs sakat, bija arī tādi nu, vēl stingrāki ierobežojumi starp priekšlikumiem, taču komisija nu, vienojās iet tādu vidusceļu. Es gribētu to atgādināt, šeit šajā studijā mēs esam diskutējuši par šo likuma grozījumiem. Cirtenes kundze toreiz arī izteicās, ka normāls cilvēks pirmdienas rītā šņābi pirkt tik un tā neies. Nu, tas ir acīm redzami cilvēki, kuriem ir alkohola problēmas, un toreiz viņi arī pieminēja. Tās ir 2023. gada nogalē, novembris, un viņi saka, alkoholu pieejamību ierobežosim vēl šogad. Esam jau nākamajā gadā. Neilgi uz priekšu, vēl trešais lasījums priekšā. Nu, deputāti nonāks līdz gala lēmumam, tiešām tie ierobežojumi būs. Jūs esat pārliecināts no tā, ko jūs dzirdat no kolēģiem? Tā 100% laikam neviens nevar, 90,9% un 9% es pārliecināts, ka noteikti teiksim, šie ierobežojumi būs. Nu, nav jau tāda situācija, ka mēs pagājušajā gada beigās un tagad visi šausmīgi gaida pie tā veikala un gaida, ka ātrāk iestātos un kad es varētu tur tikos lietot vai nelietot. Tas ir jautājums, kāpēc es arī prasīju par to, kāpēc bijuši stingrāki ierobežojumi, bet galu galā nu, pieņems kaut kāds tāds maigāks risinājums. Mēs daudz runājam par dažādu industriju lobijiem. Cik liels bijis spiediens uz deputātiem jūsuprāt, nu, lai nav paši stingrāki ierobežojumi? Nu, es nevaru teikt par pārējiem, teiksim, deputātiem, bet paldies Dievam,
kad uz manīm nav bijuši nekādi spiedieni. Es neesmu ticies nevienās kafejnīcās un runājies. Un mums ir labi, teiksim, kad Saimā ir tāds princips pieņems, ja mēs tiekamies ar kādu no industrijas pārstāvjiem, tad mums ir jāfiksē šī saruna, jāfiksē, ar ko mēs esam tikušies un pa kādu tēmu runājuši. Un līdz ar to man, uz manīm personīgi nav bijusi nekāda ietekme, un es varēju diezgan brīvi. Vienīgi tas, ka ļoti ilgi vajadzēja diskutēt un strīdēties. Strīdēties, jā, arī diskutēt, kur lēnām pārgāja arī varbūt strīdos, bet principā es domāju, ka mēs esam nonākuši pie kaut kādīga risinājuma. Ja mēs varēsim, jā, tur ir vēl viens svarīgs moments, ka mēs trešajā lasījumā beigās ieliksim iekšā vienu punktu, ka ministra kabinetam izdalīt finanses, lai veiktu neatkarīgu pētījumu pēc gada griezumā, kādu efektu ir devis, varbūt arī defektu kādos jautājumos ir devis, ir šī likuma pieņemšana. Vai tieši, nevis teiksim, ka mēs tur filosofēsim, ka man liekas, ka vēl ka vienam liekas tā, otram tā liekas un trešam vēl kā. Bet tieši, kad viņi varēs pateikt, kad ir kaut kādīgi ietekmums to, ka ir samazinājis alkohola lietojums. Bezņīgums, tur būs vienalga, cik liela ietekme, ja ir samazinājies kaut nedaudz, jūs uzskatīsiet, ka ierobežojumi bija tā vērta pareizi? Nu, to, lai mums, to mums pasaka arī pētnieki. Es gribētu, lai tas būtu objektīva, nevis. Nu, ne jau tā, lai mēs tagad apmierinātos teikt, redziet, nu, tur par 0,0001% ir labāk. To jau to, ka rāda pētījums, man liekas, jūs kolēģi arī Latvijas televīzija šodien pētīja, kad principā, nu, 49% atbalsta šo ierobežojumu. Runājot par to arī tiem ierobežojumiem, kas būs uz trešo lasījumu, nu tad mēģināsiet panākt vēl izmaiņas, kā jums liekas, tās diskusijas arī varētu vēl ielikt? Vai tur vēl ir daudz par ko debatēt, vai visas tās debatas būs tā kā no nulles viss par tiem argumentiem? Es domāju, ka debatas no nulles noteikti nebūs, bet manuprāt, jauni neko neatbildēšu, ka jāskatās, kā Saima arī debatēs tie otrajā lasījumā, un tad jau tālāk būs attiecīgi jāskatās, kas Saimai vairāk ir pieņemams, un varbūt kur Saima vairāk būs tomēr gatava iet uz kaut kādiem kompromisiem vēl citā veidā. Kādi būtu tie kompromisi, kurus jūs kā nozare vēl mēģināsiet tad panākt? Nu, es domāju, par vecumu vismaz mums ir daudz neskaidrību, jo projām nozarei mēs ne tikai mums, bet arī mazumtirdzniecības nozarei, jo, nu, teiksim tā, teorētiski komisija atļāva strādāt 18-19 gadīgajiem gan mazumtirdzniecībā, gan bāros, bet, nu, no tās redakcijas vismaz šobrīd lasot, man tomēr liekas, ka nav atļauts, bet, nu, rakstot veselības ministrijā arī vēl pagājušajā nedēļā vēstuli, viņi atbildēja, ka viņuprāt tomēr ir atļaut šīta darba, nu, šīta darba attiecības. Vai viņš var pirkt, par to jums nav jautājumi 20 gadi, tas ir vecums, kad varēs iegādāties, tad to jūs negribat mainīt, bet jautājums, kur jaunieši tajā posmā no 18 līdz 20, vai viņi varēs, nu, teiksim tā, pārdot alkoholu citiem? Nu, es domāju, jāskatās arī pirmais jautājums tomēr, nu, tur ir arī citi aspekti, kā pieņemsim tie paši, varbūt, argumenti par šo te pārobežu tirdzniecību, internetu tirdzniecību no citām valstīm, kontrolas mehānismiem, ko brauc uz Igauniju, bet, nu, ja pieņemsim, ja Saima lemj, ka tomēr 20 gadi ir svarīgi, tad pārējot pie šiem darba tiesībām ir tiešām, nu, daudz neskaidrības mums kā nozarei. Nu, ne tikai arī alkohola nozarei, bet arī mazumtirdzniecības tiešām sakot, ka arī runājot ar viņiem, tieši viņiem ir šīs daudz neskaidrības, jo tur pieņemsim ir rakstīts likumā, citēšu, var kļūdīties, bet tā doma ir tāda, nododot personai, attiecīgi, tu tiec sodīts. Tātad, nu, teorētiski, tu kā bārmenis, tev ir alkohols nodots, tev kā mazumtirdzniecības veikala vadītājiem alkohols ir nodots tavā rīcībā. Es saprotu, par ko jūs runājat, Berziņkungs, darba likums arī ir jūsu komisijas pārziņā. Nu, cik jūsuprāt pašlaik ar šo vecuma izmaiņas, tad būs skaidrs, ko varēs darīt, ko nevarēs darīt, un vai būs jāgroza vēl kādi tad normatīvi akti? Nu, pirmkārt, mēs absolūti piekrītam to, un arī komisija nobalso, lai 18 gadīgi varētu strādāt šī jomā, bet viņi nedrīkst iegādāties un lietot.
pārdot var, pirkt nevar. Jā, tāpēc, ka tur ir otrs vēl bija, kad ir vesela nu, jauniešu grupa, ir ārodas skolas, kur māca bārmiņas un vēl kaut kur, kad šajā gadījumā ir pielaidis arī to varētu darīt. Par šo jautājumu viņš ir saskaņots ar cigarešu aprits likumu, jo viņi mēs salikām kopā, tur arī bija tas pats jautājums, lai varētu viņu, lai varētu strādāt industrijas, nu, veikalos jau vēl kaut kur tam līdzīgi, bet viņš nedrīkst pats to iegādāties un lietot. Ja tur būs gadienā, juridiski tiešām vēl būs atrasts kādas nianses, jo mēs vienā domājam, jūs sakat, lai tas būtu, un es saku arī, ka drīkstētu. Jūs uztraucieties par to, kad varētu rasties tāda juridiskas nianses, kas teiktu, ka juris nē, tomēr te nav skaidri pateikts. Tāpēc arī juridiskais birojas vēl vienreiz viņi izskatīs cauri, lai trešajā lasījumā nebūtu. Ja tur parādīsies tiešām kaut kādīgi momenti, kas nav skaidri pateikt, tad mēs esam to atbalstījuši tieši tādu ideju, kā jūs teicāt, un lai viņš nebūtu nekāds domstarpības, tādu arī pieņemsim. Tad faktiski par to, kādam jābūt tam praksē un dzīvē, jums ir vienošanos jautājums par to, kā tas izskatīsies juridiski, kā tas būs ierakstīts. Tā es saprotu. Tas ir nians. Tālāk, ko jūs mēģināsiet vēl tad mainīt? Tirgošanas laiku? Es domāju, ka tirdzniecības laiks, tāpēc, ka vismaz arī runājot ar mazumtirdzniecības veikaliem, vairums saka, ka viņi tad pielāgošat ir tirdzniecības laiku alkoholisko dzērienu tirdzniecības laikam, ir sevišķi lauku reģionos. Protams, arī mūs bieži vienarbotas tiek pārprasts, runājot, kad ierobežojumus neietekmēs tādā tiešā skatījumā, bet tas satraukums no nozares puses varbūt par šo laika ierobežojumu ir tieši tas, kad, protams, kad ir kaut kāds risks šeit nelegālais tirdzniecības uzplaukumam un arī šeit legālais tirdzniecības preču pārdošanai nelegālā veidā, ko es ar to gribu pateikt, ka pieņemsim arī skatoties aizliegtā paņēmiena raidījumu, ne pēdējo, bet pirmspēdējo, kur bija pa alkoholu, bija minēts, ka tieši, nu, nezinu, taksisti ir viens no tiem veidiem, kas tirgo legālu alkoholu, kas ir nopietns legālā laikā, bet pārdod viņu pēc šīta darba laika. Arī skatoties no Lietuvas ziņu portāliem, ko mediju monitoringā, tad Lietuva arī bija nesen sižets, ka tieši Lietuva arī ir šādas problēmas, kad šis darba laika iespaidā alkoholu tirgo tiksim, tā nelegāli grupējumi darba laikā, kad nedrīkst tirgot. Tagad pašlaik deputāti atbalstīja, tad redakcija pareiz, ka no pirmdienas līdz sestdienai varēs iegādāties nevis līdz 10:00 vakarā, bet līdz 8:00 vakarā un svētdienās tad līdz 6:00. Tad šīs divas stundas, 6 dienas nedēļā un 4 stundas tad svētdien, jūsuprāt, veicinās nelegālās tirdzniecības uzplaukumu pamatīgu? Nepamatīgi. Tas vienkārši rada risku lielāka nelegālās tirdzniecības uzplaukumam. Nu, es minēju, lielākā daļa veicinās šos uzkrājumus, tādēļ, tiksim tā, primāri lielākā daļa veido šos uzkrājumus, bet ir kaut kāda daļa riska, kas aizlaist nelegālajā zonā. Jā. Es saprotu, tas ir risks, bet cik jūsuprāt tas ir liels risks, respektīvi jūs pats sakat, nu, liels uzplaukums nebūs. Nu, var, nu, tad cik jūs vērtējat, es nezinu, cik nu, tas, procentuāli to, vai tas kaut kādā... Nelegālo tirgu izvērtēt ļoti grūti. Tas vismaz pēc aptaujām skatoties arī, nu, ko mēs uzdevām, tas procents nav liels, tiešām viņš ir dažos procentos, ja mēs tā skatāmies. Cilvēki tā atbildēšu, es tiešām nevarēšu pateikt precīzi, bet nu, pieņemsim mainoties arī ekonomiskai situācijai vai vēl kaut kam pasliktinoties, tas procents var pieaugt. Un, protams, arī runājot ar maziem vīnderiem, viņi bieži vien to argumentu min katru reizi, kad ir arī cilvēka sabiedrības daļa, kas tiešām sāk veidot destilāciju mājās kā hobiju. Tas viņiem pārvēršās par hobiju. Tas nav liels apjoms, bet tas vismaz manā lokā, ar ko es runāju, viņš paliek aizvien populārāks. Bet tas ir jautājums, vai tas ir hobijs tāpēc citu apsvērumu dēļ vai kaut kādu ierobežojumu dēļ? To jūs neesat tik tālu izpētījuši. Ja mēs runājam par šo laika ierobežojumu, bija arī tietām šiem dažādi priekšlikumi, varbūt vajadzēja vēl stingrāk ierobežot? To mēs redzēsim, ja piemēram arī pirmais. Redziet, nekad nevar, tas nav pareizi, ja
kaut ko momentāli. Pirmkārt, viņš nav aizliedzošs, viņš ir ierobežojošs. Ja uzreiz, teiksim, ļoti smagu solu veids, viņš nenes nekad ļoti labs rezultāts. Ir vajadzīgs, lai sabiedrība saprast, ka tiešām ar šīm izmaiņām nelielām varbūt pagaidām, kā saka daži, teiksim, tāds viņas varētu būt, kad ir tomēr ir arī pozitīvs rezultāts. Ja viņš būs labs rezultāts, tad diskusijas, protams, būs atvērtas. Mums ir dažādi piemēri. Mums ir piemēri Zviedrijā, mums ir piemēri Somijā, mums ir piemēri arī citās valstīs. Kaut gan arī nācām pretīm šajā gadījumā. Es uzskatu loģiski, tas ir degvielas uzpildes stacijas, kur bija teiksim, jūs pieminējat degvielas uzpildes stacijas, parādīsim no Twitter vietnes tad karikatūru. Izvēlējāties neierobežot degvielas uzpildes stacijās, alkohola tirdzniecība, par to tiešām bija plašas diskusijas visu likuma izskatīšanas posmu. Vai šīs varētu vēl mainīties uz trešo lasījumu? Jūsuprāt, vai šī diskusija ir slēgta un tur politiskā vairākuma nav? Nē, viņa es domāju, kad viņa uz trešo lasījumu nevarētu būt tā galvenā diskusijas tēma, jo pirmam kārtām, kad viņi ir tāda paštirdzniecības vietas kā jebkura cita, tad, ja tiek aizliegts kādā vienā tirdzniecības vietā, tad ir jāaizliec arī pārējām. Un tas ir tīrākais jautājums, kas varētu būt skatīts satversums tiesā, kāpēc vieniem ir kategorisks, pilnīgs aizliegums, un citiem ir daļējs, teiksim, aizliegums. Tas ir viens ir. Otrām kārtām nav jau arī tas pētījums vēl. Aizvērts cieci tikai trijās, jeb četrās, man liekas, Eiropas Savienības valstīs, kur mēs arī lūdzām Saeimas Saeimai izvērtēt speciālam, teiksim, mūsu dienestam, kas to beidz, teiksim, cik tad, kā tad tas viss izskatās. Un tās tikai četras valstis. Un vēl viens ir, kas ir saistīts, ir, kad, diez vai tas nestu kaut kādīgu pozitīvu. Nav jau pierādījums ir tas, ka katrs, kas iebrauc iepildīt tur degvielu, kā es teicu jau, ka paralēli arī iemet kādu glāzīti, teiksim, sevī iekšā, lai uzpildītos. Ceram, ka ne, jo to darīt galīgi nevajadzētu pie stūras. To arī nedrīkst darīt pēc likuma. Bet tas, ko jūs sakat, kaut kāda konkurence ierobežojuma, nevienlīdzīga situācija aizliegt degvielas uzpildes stacijās. Bet konceptuāli, idejiski, jūsuprāt, ja jums nebūtu bažas par satversmes tiesu, vajadzētu turpināt tirgot degvielas uzpildes stacijās alkoholu? Mans viedoklis pagaidām jā. Pagaidām jā. Otrs moments ir, kad ņemsim vērā to, ka degvielas uzpildes stacijas, tas alkohols ir daudz dārgāks nekā veikalā viņš ir. Viņiem ir daudz lielāks uzcenojums, man liekas, teiksim, kopumā, ja tā skatās ir. Tā kā, ja atradīs, un ja pētījums, viņš pagaidām ir atlikts jautājums, ja pētījums pierādīs, ka tiešām, braucot uz turienu, daudz, kas ir veikuši dažādi satiksmes noteikumu pārkāpums, ir bijuši ļoti smagi satiksmes noteikumu avārijas un vēl kaut kādīgas problēmas bijuši, ja to varēs pierādīt ar to pētījumu. Kaut gan ārzemēs ir bijuši tā, vācieši ir aizlieguši, pēc tam atļāvuši. Ja varēs pierādīt, jūsuprāt, politiskais vairākums tam būs? Diskusija atjaunoties par politisko vairākumu Jā. Redzēsim. Jūsuprāt, šīs priekšlikums arī nebūtu atbalstams par degvielas uzpildes stacijām. Jā. Tieši to pašu iemeslu dēļ vienlīdzības Jā. Jautājums? Jā, viennozīmīgi vienlīdzības jautājums. Arī varbūt vēl komisijā neizskanēju, var piebilst, ka vismaz no mūsu nozares skatu punkta degvielas uzpildes stacijās tiek pārdots apmēram 3% no visu pārdot apjomu līdz ar to. Mēs arī neredzam, kā degvielas uzpildes stacijas, tiksim, tā bieži vien emocionāli tiek sasaistīts, ka degvielas uzpildes stacijas ir vainīgas pie dzērāju šoferiem. Mēs tiešām neredzam šo te korelāciju, ja tiešām varbūt tie pētījumi neapsvīdami pierādīs, ka būs, tad varam atgriezties pie šīs diskusijas. Bet kopumā es, skatoties pētījumus, kas ir man pieejami, es neredzu, ka šeit būtu kaut kāda korelācija. Un šeit tiešām tiek būtiski ierobežot konkurence starp. Manuprāt, kā arī konkurences padomi minēja, ka pēc būtības degvielas uzpildes stacija ir tā kā tāds ekspresveikals, kā tas pats kā Narvesens vai kā Rimi.
Nu, Rimija mazais. Mums ir arī vairāki jautājumi no skatītājiem. Jūs pieminējāt Lietuvas pieredzi. Daudz dzirdējām arī komisijas sēdēs. Un Kristaps mums jautā, kāpēc Latvijas alkohola politika tiks kopēta no Lietuvas, kas principā tomēr ir tādi paši dzērāji, atšķirības minimāls, nevis, piemēram, no Vācijas vai Beļģijas? Redziet, es absolūti piekrītu to, ko tagad uzrakstīju, jo es absolūti neesmu šīs koncepcijas atbalstītais, ka mums ir jāskatās uz Lietuvu. Pirmkārt, mums jāskatās pašiem uz sevi. Jo vienmēr mums ir tā, ka mums trūks kaut kādīgi argumenti, pierādījumi, vēl kaut ko mēs skatāmies. Mēs ilg skatījāmies Igauniju, tagad ekonomika viņiem uz leju, tagad mēs drusku esam paklusējuši. Tad mēs skatījāmies uz to. Skatīsimies pašu uz sevi. Mēs skatīsimies to paņemt, kas ir labākais. Ja tur ir, nu, redziet, viņiem arī nav bijis neatkarīgs tas pētījums. Viņi paši tagad kaut ko grib atgriezt, kaut ko grib piegriezt un kaut ko vēl izmainīt. Saprotiet, tādu ziņošanu pēkšņi, mēs esam izdarījuši, visi tagad ir palikuši nedzērāji. Bet tad, jā, nu, viņiem ir gan amatpersonu, gan citi izteikumi bijuši šajā laikā, diezgan daudz varējām lasīt tos viedokļus, bet tas, ko jūs sakat, tad skatīties pašiem uz sevi nozīmēs pieņemt šīs izmaiņas, tad izvērtēt ar šo pētījumu, ko jūs jau pieminējāt, un ja kaut kas nestrādā, tad mēģināt rast citus veidus, kā ierobežot. Nu, noteikti, teiksim, mēs paskatīsimies. Redziet, te jau ir ļoti svarīgi, ka pārliecināt jaunie cilvēki to, ko arī pētījumi rāda. Nu, viena daļa no jauniem cilvēkiem skat, ka tas ir tāds fič, tas ļoti laba lieta ir, kad es nedzeru. Nevis iet uz to, kad es dzeru, bet kad ir ļoti populāri, lai jaunieši nedzertu. Un ja šo lietu mēs attīstam tālāk un jaunieši paši piekrīt, un tā ir nākamā paudze, kas aug, un teiks, nē, ziniet, alkoholu lietot, tas nav moderni, tas nav priekš manīm, es to negribu darīt. Brīnišķīgi, tas ir arī viens no mērķiem. Redziet, ar aizliekšanu es vienmēr aizliedzu man šeit, es kaut kur iekšā. Mēs ierobežosim. Jā, tas ir pareizi, ka mēs ierobežojam. Bet mēs nevarēsim ziņot un tagad visi priecāties un teikt no, arī no politiskās tribīnas, ka mēs esam izdarījuši tagad kaut kādīgi varoņdarbi, viss mums ir beiguši dzert. Nē, tas ir kaut kādīgs mazs solis un tam mums ir jāpaskatās. Un es personīgi gribu paskatīties, vai viņš nes tiešām loģisku rezultātu. Mēs pieminējam degvielas uzpildes stacijas. Vēl viens jautājums – alkohola tirdzniecība internetā. Atceramies izmaiņas, kas bija arī Covid laikā pieņemtas. Kāpēc no tās mēs nevaram pilnībā atteikties? Mēs gājām, redziet, kāpēc nevar atteikties. Mums bija ļoti nopietna diskusija par internetu. Mums bija ielikts iekšā, kad atteikties. Tad ir 24 stundas, un tād mums ilgi, teiksim, saruna, kad atrast kaut kādīgi kompromisu starp vieniem un otriem, tika atrast 6 stundas par piegādi. Aizliegt, ja Igaunijā viņš ir atvērts, ja Lietuvā viņš ir atvērts, ja Vācijā apkārt visur mums strādā internets ir nospied, un tev pēc zinām laiku būs. Tas pats no Lietuvas atvedīs, to pašu atvedīs no Igaunijas. Mēs nevaram, tanī vidē, kur apkārt viss tas ir, mēs pēkšņi vienu izlieksim ārā un pateiksim, ka mēs esam aizliegt. Tur nav nekādas loģikas ap. Tāpēc labāk viņu, tas arī ražotajiem vietējiem ir, ja mēs runājam pašai industrijai. Mēs viņu uzlikām 6 stundas, tur prasīja citas laiks. Tas bija kompromisa variants, jūs piekrītat, jūs sēdējat, jūs bija 15 minūtes, jūs 2 mēnešus diskutējāt, 15 minūtes, kur vajadzēja pieņemt lēmumu, un to arī saimā atbalstīja. Jūsuprāt, nevaram pašlaik tieši šo argumentu dēļ, ka varam iegādāties arī citās valstīs internetā, tādēļ nebūtu pārtraucām pie mums šī praksa. Precīzi arī Finanšu ministrija, manuprāt, komisija sēdē minēja, ka pēc būtības mēs varam aizliegt Latvijas tirdzniecības veikalu šo tirdzniecību internetā, bet mēs nevaram aizliegt citu Eiropas Savienības valstu šo internetu tirdzniecību. Un tas pēc būtības ļoti kropļo konkurences un teorētiski var arī būt liels, izveidoties liels robas budžetā, jo mēs varam dažreiz varbūt gadījumi, ka mēs iegādājamies alkoholu, nezinu, no Vācijas, Lietuvas, bet nodokļi paliek tur. Dažreiz tā var gadīties tīri praktiski, viņiem būtu labi, es jau aizēju detaļās, bet tas ir tas risks. Kāpēc arī vēl būtu, manuprāt, tomēr, es teikšu tā stulbi, aizliegt šo internetu tirdzniecību, jo internetu tirdzniecība tiešām būtiskāk palīdz mazajiem ražotājiem
Ja, mēs, ja es skatos arī savu biedru starpā, tad lieliem biedriem, lielākiem ražotājiem, izplatītājiem šī interneta tirzniecība ir ar mazāku īpatsvaru, tāpēc, ka viņi ir pārsvarā pieejami vairums šo te mazumtirdzniecības veikalos, bet mazie ražotāji nav šajos te lielākajos veikalos bieži vien pārstāvēti, un šis ir galvenais kanāls, viens no, labi, neteikšu galvenais, bet nozīmīgs kanāls. Nozīmīgs kanāls. Bet nav iespējas noteikt, piemēram, ka vietējie ražotāji var pārdot internetā lielie tirgot nevar. Jā. Nav nekāda veida, lai to ierobežotu un atrastu kādu juridisko veidu, Bērziņa kungs. Nē, nu šādā veidā, teiksim, viņš arī nebūs efektīvs, ja mēs saņemsim ziņu, ka igauņi ir atteikušies, ja lietuvieši, sāksim ar to, lietuvieši ir atteikušies, igauņi ir atteikušies, nu tam mums pa vidu mēs varēsim to jautājumu skatīties. Kāpēc arī pelēkā zona ar alkoholu tirdzniecību nu, nevarētu pagaidām būt liela, jo mums tomēr robežas pašlaik ir ciet gan tā pamatīgi, diezgan ciet ir Baltkrievija un Lietuva, tur, kur nāca lielākā daļa iekšā mums šī produkcija arī ar cigaretēm. Es gribu par nelegālo piebilst, ka alkoholam ir tā īpatnība, ka tirdzniecība nelegālajam ar Krieviju un Baltkrieviju, tiksim, tā nav īpaši liela. Nelegālais alkohols Latvijā pārsvarā ir spirts, kas ir dažreiz nelegāli dabūts no citām Eiropas Savienības valstīm, vai kaut kur nelegāli dabūts, vai tas pats XP10 un pārsvarā šitie nelegālais alkohols ražots Latvijā. Tā kā mums no cigarešu nozares ir šī atšķirība saistībā ar Baltkrieviju un Krievijas robežu. Jūs daudz pieminat citu valstu praksi, un pavisam nesen Hosam Sabumeri arī bija vienā no Eiropas kolēģiem tikšanās viņam bija, un tad viņš teica, ka tabakas, alkohola un narkotisko vielu ierobežošana efektīvāks būtu vienots regulējums tad Eiropas Savienībā, tas, uz ko jūs arī daudz runājāt, vai tas ir iespējams, Bērziņa kungs, jūsuprāt, stingrāk vienoties Eiropas Savienībā vai vismaz mūsu reģionā, Lietuva, Igaunija, Latvija un tad vairāk un veiksmīgāk ierobežot? Nē, nu, redziet, tā jā, kā politiķis teikt, jā, protams, mēs varam, mēs runāsimies, mēs iesim un to darīsim. Pēc loģikas nu, Eiropas Savienībā ne visi, ir dažas elementāras lietas, ir diezgan grūti vienoties. Ir diezgan grūti vienoties, teiksim, to, lai mēs palīdzētu visu kopumā Ukrainai un daudzas lietas. Tagad viņš drusku ātrāk iet. Es domāju, ka, ja vienosies, būs brīnišķīgi. Filosofēt par to, ka tas ir iespējams vienoties, es pašlaik neredzu. Tās ir diezgan ļoti smagas. Smagas, nopietni finansiāli nesošas industrijas, kas, nu, es nerunāju par narkotikām, teiksim, tā ir nelegāli. Tā ir nelegāli, es runāju par to, kas ir legāli, kas nes. Nu, to darīt varētu. Tagad būs jauns Eiropa parlamenta vēlēšanas uz priekšu. Ja to var... Jā, tagad nemēģināsim aģitēt par Eiropas parlamentu, jā. Neaģitēju, bet es runāju tie, kas uz turieni tiks lūz uz priekšu, teiksim, ja tas ir iespējams darīt. Bet vēl jautājums, jūs pieminējāt trešo lasījumu abi, nu, nemēģināsim parģot un minēt, jūs teiktu konceptuālas izmaiņas no tām diskusijām, kas jums bija ar kolēģiem, vēl ir iespējams trešā lasījumā. Nē, viņi varētu būt, nu, es tagad esmu diezgan uzmanīgs, es teicu, ka mēs diezgan ātri tev visiem iziesim cauri, es esmu uzmanīgs, bet es ļoti ceru, kad mēs, nu, tomēr pēc loģikas visu vajadzētu virzīties uz to, lai alkoholu mazāk varētu lietot. Nu, es tagad nesaušu neaģitēšu, ko viņš nes sliktu un to, ka tenī purvā iebrien, apakaļ diezgan grūti ir tikt un cik daudz pūles, naudas, cilvēkspēka un cik daudz cits paralēls vēl nelaimes nāk līdz tam visam, nu, vai tas ir vajadzīgs. To, ka mēs kādreiz, nu te gāja runa par to, kā tad tā būs, 18 gados, viņš precēsies, nu viņš nevarēs iedzert glāzi šampanīšu. Un tam man gribas teikt, vai... Tas tiešām bija diskusijas komisijā tādā argumenta. Jā, nu te es gribētu pateikt, vai, nu, ja tu gribi piedzēries aprecēties, ja tu nevar skaidrā aprecēties, vai tad obligāti ir jāiedzert, nu var jau arī skaidrā aprecēties. Paspēst, teiksim, uz priekšu, teiksim, ka tikai nesanāk pēc 2-3 gadiem, ka tu šķiries, tāpēc, ka tu pa daudz to šampanieti sāc dzert jau savādāku dzērienu. Ja mēs runājam par tiem tad ierobežojumiem, kas pašlaik komisijā atbalstīti, ja runājam ne pa galīgo lasījumu, bet vēl otrais, kas ir priekšā Saeimā, tur visam ir atbalsts, vairākuma atbalsts parlamentā. Visiem ir līdz 8 tirgot no 20 gadiem, un tad marķējums to visu vairākums atbalsta. Es domāju, ka jā.
Domāju, ka jā. Ja jūs runājat par trešo lasījumu, jūs teiktu, ka konceptuālas izmaiņas uz tādiem netik lieliem ierobežojumiem ir iespējams no tām diskusijām, ko jūs novērojāt parlamentā? Es domāju, ka kaut kādas izmaiņas ir iespējamas, bet tā, ka drastiski kaut kas mainīsies, es tam neticu tomēr. Nu, es domāju, ka tā, ka pilnībā par 180 grādiem kaut kas izmainīsies, man nav iemesli tam ticēt, ka kaut kas tāds būs, bet, kā jau minēju arī iepriekš, cik es esmu dzirdējis, tad kaut kādas diskusijas par vecumu, visticamāk, vēl varētu būt. Par laiku runājot, mēs tiešām varbūt uzstātu uz kaut kādu to vakaru stundu pārskatīšanu no savas puses. Bet, tiksim tā, pa pārējām lietām, manuprāt, tāds kompromiss ir panākts, un tur vairs nekādas diskusijas īsti nav iespējams. Un tie priekšlikumi, kurus jūs jau minējāt, kurus jūs neuzskatāt laikam par pamatotiem vai labiem, ja likums galu galā tāds arī tiks pieņemts, vai jūs redzat vēl kādas iespējas apstrīdēt? Vai jūs gribēsiet? Ir iespējams, ka tas vecums varētu tikt apstrīdēts, iespējams, satversmes tiesā. Es tādus viedokļus esmu dzirdējis, vai tā tiešām, vai mēs to darīsim, es vēl nevaru pateikt, godīgi sakot. Par tirdzniecības laiku, tur, manuprāt, nekādas citas instrumenti nav, ko mēs varam darīt, bet, nu, protams, redzēsim, kas notiks ar šiem te veikaliem un kas notiks ar šo te iespējams palēko tirdzniecību. Bet, nē. Vecums būtu tas jautājums. Berziņkungs, lemjot par šiem jautājumiem, komisija deputāti ir gana piesardzīgi, lai pat tad, ja nozare vērstos, piemēram, satversmes tiesā, visu argumentu būtu jūsu pusē? Pieticīgi piesardzīgi mēs esam, pieticīgi. Tāpēc, kad mēs skatāmies, un tāpēc arī mums ir bijuši ļoti svarīgs moments, ka mums ir bijuši diskusijas. Komisijā viss šīs diskusijas tiek ierakstītas. Un viens no argumentiem ir, ka viņš nav pietiekami skaidrs, likumdevējs pateica savējo gribu. Nav pietiekami daudz šis jautājums, teiksim, izdiskutēt. Nav bijusi skaidrība no vienas uzklausības viena vai otra puse. Tāpēc es domāju, ka nu, tāda ļoti nopietna, vismaz pagaidām, nopietni momenti, kas varētu būt, lai šo jautājumu izskatītu satversmes tiesā, es neredzu. Neredzat riskus. Paldies jums šodien par šo diskusiju. Mēs noteikti sekosim līdzi, kāds tad būs deputātu galvēmums. Paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau rīt.